Paldies, kad es gribu pieteikt mūsu pēdējo oficiālo speakeri. Tā ir meitene, ar kuru mēs bijām jau sen virtuāli pazīstamas, bet satikāmies vakar pēc ilgāka laika pirmo reizi. Viņa raudāja, viņa tik ilgi raudāja, es biju tā satraukšies par šodien, ka es baigi neraudāju, bet, protams, bija baigais saviļņojums, un tā ir Regitina Zākova no Spānijas, viņa tur dzīvo jau ļoti, ļoti ilgi, un viņas tēma ir mans ceļš atpakaļ paradīzē. Aplausi! Sveiki visiem, centīšos neraudāt. Jā, vakar bija ļoti emocionāli, jo klausoties lekcijas, bieži visus redzēju, gan tevi, Vineta, gan Kristīne, gan Vineta, gan Evita, visus tiešām beidzot varēju redzēt personīgi, arī Jūri, Kārli un Jāni, ko tu tur dari? Jā, asarās izplūda, jā. Īstenībā es esmu dzīvoju netālu no, man dzimtene ir netālu no Liepājas, tā ir Aizpute. Bet ir sanācis tā, kā ļoti daudziem latviešiem viņi ir izceļojuši no Latvijas. Un es esmu tajā skaitā. Bet īstenībā es jau izceļoju, man jau bija 18 gadi, kad es domāju, nu man patīk citu valsts kultūras, tur valodas, vienmēr, nu, mani draugi vienmēr teica, nu, tev jau tā Aizputa ir par mazu. Tev gribas plašumā, un kad es aizbraucu uz Rīgu, tu likās, wow, nu, man ļoti patikās, jā. Jā, un tad bija tāda iespēja, ka 18 gados izceļoju uz Vāciju, tur es tā padzīvoju, viss ok, un es teicu, nu, es gribētu savā katrā valstī padzīvot 10 gadus un tad mainīt, vai ne? Un tad sanāca tā, ka nejauši es nokļuvu ļoti skaistā valstī. Es vienkārši iemīlējos. Iemīlējos dabā, zilā jūrā, saule, palmas, vējš, garšīgi ēdieni, skaisti vīrieši. Jā, un tiešām es skatījos, nu, ļoti skaista vieta. Jā, tā ir Spānija, jā, kā jau viņa teica. Un es sajūtos, ka, nu, tā ir mana paradīze. Es tur jūtos labi, ir silts, katru dienu saule, cilvēki jautri, nu, viss notiek. Un es vienmēr arī vietējiem teicu, nu novērtējiet, kur jūs esiet, jo daudz spāņi arī, nu nenovērtē, kur viņi ir. Es saku, novērtējiet, kas jums ir dots, jums ir labs klimats. Īstenībā Spānija arī no viena no tām valstīm, kur cilvēki arī ilgāk dzīvo. Man liekas, ir top 5 niekā, kur sievietes tieši nodzīvo līdz 80 gadiem. Un liekas, wow, nu. Jā, un pamazām sāku strādāt, diezgan fizisku darbu, bet man ļoti patika cilvēki, es tiešām ļoti labi iejutos, kaut gan latvieši ļoti mazi apkārt, bet, nu, ļoti draudzīgi un iepazinos ar savu draugu un savā darbā ļoti, ļoti, ļoti viss forši, jā. Un man vienmēr bija arī labs tāds, nu, veselīgs dzīvesveids, jo bērnībā arī mūsu omīte vienmēr mūs ārstēja ar dabas veltēm. Varbūt mājās mums bija aktīvā ogle vai kāda sirds piliena, bet, nu, zāles tā kā, nu, es nepazinu vispār, kas ir zāles, vai ne, mammu? jā, un dzīvojot tur, jā, pirms kādiem 5 gadiem es izjūtu, ka man tur jau palicis ļoti neinteresanti dzīvot. It kā viss bija, miloži draugs un viss, nu, viss notikās, bet es izjūtu tā ļoti lielu diskomfortu sajūtu savā organismā. No rītiem piecēlos nogurusi, vispār nekas negribējās. Ļoti daudz
sāpē arī tieši. Jā, tieši daudz arī sāku slimot, lietot pirmos medikamentus manā mūžā, jo es nezināju, kas ir paracetamols, kas ir, nu, vispār es nezināju, kas tas ir. Kaulu locītavu sāpes izjūtu, jā. Man ļoti patikās gulēt. Spānijā arī guļam siestas, kas zina, vai ne, dienas. Nu, pārsvarā tur viņi pusstundiņu paguļ, bet man tas izvērsās uz 3-4 stundām. Un brīvdienās arī es visu dienu varēju pavadīt gultā. Mans draugs vienmēr teica, nu, vai ejam paēst vakariņās. Es saku, nu, lūdzu, nu, es noguris, visu laiku gulēju. Un it kā viss labi. Tālāk, jā, un sāku pamanīt arī daudz dažādas sīkas problēmas. Man bija uz pirkstiem kājas sēnīte. Menstruālais cikls ļoti sāpīgs, kad es arī varēju gulēt visu dienu gultā un nevarēju dzēru pretsāpju tabletes. Tālāk, īstenībā man bija 101 kaita. Tad arī vēdru pūšanās arī man bija ļoti liela problēma, kur es skatījos spogulī un es teicu, man vairs nav vidukļa. Nu, nav ļoti slikta vēdera izeja. Vienreiz mēnesī man bija herpes vīruss, vienmēr tieši degunā, ļoti sāpīgs, zinu, kas viņš ir ļoti sāpīgs, jā. Un pēdējā gada laikā arī vienreiz mēnesī man bija temperatūra viegla, kuru es vienkārši lasīju, es domāju, nu, tas ir saistīts ar menstruālo ciklu. Kad varētu būt arī viegla temperatūra. Un visu šo 4 gadu laikā man arī bija sāpstauda operācijas. Tās bija brukas, inguinālās brukas, kur ķirurga diagnoze bija tāda, nu, tev ir sāpstauda vājums. Labi, man bija ļoti smags darbs, fizisks, jā. Ar to es arī varbūt varētu pielīdzināt, jā, varbūt arī tādēļ, bet es jūtu, ka, nu, mans organisms sāk, nu, brukt no visām pusēm. Un arī bija tāds stress, un ja ķirurgs tev pasaka, ka tev ir jāatstāj darbs, tu nevari nodarboties ar sportu, tev jāmaina dzīves stils, un tu paliec tāds, un tad man ir jāsēž mājās un jāatzeķis, un es tomēr gribu novecot un dzīvot līdz 80 gadiem, lai es pati sev varētu aprūpēt un iet iepirkties un vienkārši baudīt dzīvi. Un tas lūzuma posms sākās pirms gada. Es nostājos pie spoguļa un teicu, kaut kas nav kārtībā, ir kaut kas ir jādara, kaut kam ir jābūt, kas man varētu dziedēt. Laikam domām ir liels spēks, un sociālos saitos es redzēju ļoti interesantu video, kur kāds kungs, latviešu kungs, bet viņš dzīvo arī Spānijā, Tenerifē, Aigars Gerke, zināms noteikti jums ir, un viņš veica interesantu eksperimentu ar asinīm. Viņš bija paņēmis savus asinis, mikroskopu, un skatījās asinis un sāk stāstīt par kaut kādu ūdeni. Mēs dzerot tādu ūdeni, mūsu asinis paliek šķīdras, tur skābeklis, tur mikro makro elementi. Un labi, es neesmu nekāds mediķis, kaut ko es saprotu vai ne, bet man tas likās loģiski, protams. Šķīdras asinis, tev piegādā skābekli, tu esi možāks, man likās, wow, tas man noteikti ir vajadzīgs, man ir jāpamēģina. Man trīs reizes nav jāsaka uz kaut kādām jaunām lietām, es uzreiz parakstos, jā. Man kaut kā intuitīvi bija tā, ka, nu, man, nu, ir jāpamēģina. Sazinājos ar Aigaru, sāku skatīties dažādas lekcijas, vīnetas lekcijas, nu, un ļoti daudz ierakstus arī jūrā. Un pārējo līderu lekcijas, un sāku to izzināt, liekas, jā, nu, interesanti, es sāku visu pēc koncepcijas lietot, un
sapratu to, ka arī maniem saistaudiem varētu palīdzēt to visu, nu, vienkārši sakārtot, jo man tiešām bija 101 problēma. Un bija arī tā, ka stresa laikā arī mati man sāk krist, kaut gan man ir diezgan liela diezgan daudz, bet nu bija tā, ka vienkārši paņem un mēnešiem šeit es nevarēju saprast, kas ir vienkārši organisms saucu palīgā. Jā, un solīt pa solītim, ejot šīs davas vielas koncepcijas, es katru dienu jūtu, un es zināju, kad es tikšu no tā vaļā, jo es cītīgs cilvēks esmu, ko es esmu ieņēmusi, tas ir jādara, jo man vajadzēja bija rezultāts, lai es labi justos, un tieši tie pieredzes stāsti, ko es dzirdēju, tie man ļoti uzrunāja un palīdzēja, es noticēju produktam un viss notikās. Jā, un pirmo, ko es pamanīju, ir, kad man vēders vairs nekūtās, jā, tālāk herpes vīruss arī jau nav uzliesmojis, jau ļoti ilgas mēnešus, temperatūra pazuda, vienkārši tagad ļoti liela enerģija, un pat ar savu draugu mēs ejam pusdienās, viņš man vadā, kur grib, vai ne, man ir enerģija, es nostrādāju ilgas stundas, bet enerģija ir ļoti, un tik daudz gulēt arī negribās. Vispār ir tā, ka Spānijā tur ir tā, man, kad līdz pat 12. Var skriet, darboties, jā, un nekās pat, nu, negribās iet gulēt, un tu piecelies, tu esi mošs, arī par tūs, ko es vēl gribēju padalīties, kad arī no rītiem es vienmēr piecēlos ar ļoti lielu tūsku zem acīm, tad es ņēmu ledu tur kaut ko, lai iet uz darbu, tur mēģināju, lai kaut kādi kremi tur vai ne, jo vienkārši es nevarēju acis attaisīt, bija nekāda. Jā, un tagad ir tā, kad es esmu tiešām ļoti laimīga, kad esmu Koreļa klubā, jo es dzīvoju, varu izbaudīt atkal to paradīzi. Man ir spēka, man ir interese, un ejot kola vadu, arī tad cilvēki teica, ka tiešām tu attīri savu organismu, tieši zarnu traktu, bet tu arī attīri šeit ļoti. Man liekas, šis gads ir pagājis tik raips manā dzīvē, esmu tik daudz informācijas ieguvusi par organismu, vispār, kā viņš viss funkcionē, nu, tiešām esmu ļoti apmierināta. Jā, tas arī viss būtu. Paldies!